mākslīgā intelekta kampaņa ir sākusies pozitīvi. Šo kampaņu tā pavisam apzināti sāku vispār tikai 21. janvārī. Un kopš tā laika es savu darbu ļoti smagi saistu ar mākslīgā intelekta instrumentu izmantošanu. Uz doto brīdi gan es izmantoju tikai ChatGPT 4.0 instrumentu, kurš ir pavelti pieejams vietnē bing.com. Pirms tam jau es biju sācis strādāt ar šiem instrumentiem un biju jau pieminējis, ka viņiem ir liels potenciāls, bet tāda apzināta mērķtiecīga kampaņa līdz šim vēl nav tikusi īstenot. Un šīs kampaņas domu un ideju tā aptuveni es ieskicēju 21. janvāra video sižetā plāni tuvākajākiem gadiem. Pirms šīs kampaņas sākšanas es gan jau pāris sižetos biju pieminējis mākslīgā intelekta izmantošanu. Proti, pirmais laikam bija 12. decembra sižets, kur es skaidri un gaiši jau nosaukumā teicu, ka es lietoju ChatGPT. Pēc tam sekoja 17. decembrī pirmais manifesta elements, kurš tika publiskots, kurš tika sarakstīts smagi izmantojot mākslīgā intelekta instrumentus. Īpaši unikāls bija 2. Janvāra sižets par tiesnešu pārkāpumiem Latvijā, jo šis sižets bija pilnībā radies uz sarunas ar mākslīgā intelekta modeli. Šis sižets faktiski ir vienkārši tādas sarunas gala produkta lasījums. Tas ir vienīgais sižets no visiem līdz šiem publicētajiem sižetiem, kur beigās mākslīgais intelekts sarakstīs pilnīgi visu video sižeta skriptu, un pārsteidzošā kārtā šis pēdējā laika posmā, kopš pēdējās kanāla analīzes 15. decembrī, ir bijis otrs visvairāk skatītais video sižets. Kopš tā laika es vairākos sižetos esmu izmantojis mākslīgo intelektu, lai veidotu video sižeta aprakstu. Tas varbūt nav tik ļoti svarīgs, video sižets pats par sevi ir svarīgāks, bet tik un tā tas apraksts palīdz cilvēkam ātri iegūt ideju par to, kas notiek sižetā, pašu sižetu neskatoties. Papildus tam ar visādiem meklēšanas instrumentiem un algoritmiem ir iespējams ātrāk iegūt informāciju par to, pa ko iet runa sižetā. Tā tie video sižetu apraksti līdz šim ir bijuši bieži vien nēsoši, un ja viņi bija, tad viņi bija tendenciozi īsāki. Un izmantojot ChatGPT 4 modeli, kurš ir jaudīgāks, man, protams, izdodas sasniegt lielākus panākumus. Un, nu, pēdējā laikā, tieši kopš 24. gada sākuma, mēs arī mērķiecīgi izmantojam ChatGPT 4 modeli, nevien tikai 3.5 modeli. Un šeit ir, jāsaka, nu, ka viņš, protams, ir jaudīgāks, ir stiprāks, ir, nu, dažādi parametri. Un, protams, zinu, ka ārā ir vēl simtiem citu mākslīgā intelektu aģentu, mākslīgā intelekta rīku, bet uz doto brīdi es neesmu vēl pilnībā apguvis šī viena rīka izmantošana. Starp citu, jūs šeit pa vidam varat redzēt, kā es spēlēju datorspēlē War Thunder,
tanku DF-105. Tas ir tāds prototips starp Vāciju un Franciju. Viņu tur tāds tornis un ierocis ir tā kā no francūžiem. Tā tanka vanna ir no vāciešiem. Nu jā, tāds hibrīd tanks. Kaut arī janvāra vidū bija samērā ilgs posms, kur es nebiju aktīvs, man jāatdzīst, ka nu... Janvārī bija arī daudzas čaklas dienas, kuras daudz darba investēja, un janvāris varēja arī nobeigt vienu dienu, kur es to savu ideālistisko mērķi sasniedz, kuras dienā investēju 420 minūtes darba politiskajā kursa virzīšanai uz priekšu. Un jā, nu tas ir tas ideālistiskais mērķis, ko būtu ideāli sasniegt. Un, nu vismaz vienā dienā es to sasniedzu, tas viennozīmīgi ir kaut kas pozitīvs. Tas arī atspoguļojās samērā pozitīvā veikumā salīdzinot ar to periodu, ko es apskatīju iepriekšējā kanāla analīzē. Tā kā uz to brīdi nevar būt nekādas runas par kaut kādu demotivāciju vai bēdīgumu, kā tas bija pēdējā kanāla analīze. Tas faktiski ir viss atstāts aiz muguras, lietas virs uz priekšu. Protams, mērķis uz priekšu ejot ir sākt mākslīgo intelektu izmantot aizvien vairāk, tiešām, lai radītu video sižetus, tieši video materiālu kā tādu vai vismaz bildes, bet, ja godīgi to valodas modeli kā tādu pilnībā izmantot, pilnībā utilizēt līdz šim, man, diemžēl, vēl nav izdevies, tur ir vienkārši ļoti daudz potenciāls iekšā, runājot par to pašu manifestu. Pēc lietas būtības, nedaudz piespiežoties, februārī varētu sanākt īstenot to seno mērķi, proti katru dienu publicēt jaunu sižetu. To būtu iespējams darīt, vienkārši pa vidam iekšā saliekot daudzus manifestu sižetus. To manifestu rakstīt varētu izdoties pulka labāk, talkā ņemot vēl mākslīgā intelekta asistentu pakalpojumus. Tā kā skatus priekšu ir pozitīvs, janvāris bija pozitīvs mēnesis un ar prieku raugos uz februāri. Paldies, ka skatījāties!